Gulfa pēc Kopeikas uz Kazahstānas, Uzbekistānas robežu. Ko es varu pateikt? Pilns kabats ar naudu un veiksmi. 200 metri uz robežai. Šitādi ir robeža. Interesanti. Visi kaut kur iet ir pakām, stup, strāpi. Как вас звать? Да, еще немножко. Идеально. Лабак, не мяс, буту. Vecīs smoglis, vienkārši visu nakts nav gulēt, robeža vienkārši kolosāli. Pirmo reizi ieraudzīju, kas strādāja, nu mēs ar Ralfu redzējām, Ralfi nāc šonīt. Mēs esam atklājuši jaunu loģistikas biznesu ar Ralfu, ir skudru biznesu. Mēs neesam pakas, leduskapus, visu, ko tu gribi. Mēs jau beigās, zikā, Ralfu arī paprasīt, viņu pārnest. Viņu pārnest? Un pārnest, kas pārnest? Sievieti. Sveicu visus Latvijas mēsniecībā Uzbekistānā, gan tos, kas te ir pirmo reizi, gan tos, kas ir bieži ciemiņi šeit. Pēc labākajām Uzbekistānas tradīcijām gribam katrai ekipāžai līdzi dot Uzbeku maizīti, jo neviens ceļnieks šajā zemē netiek laist ceļā bez maizītes. Mazs tāds betrīgs liencīs jānomēr. Viss atsperes, divas riepas, bremžu diski. Un tas laikam ir viss. Un tas tikai liecina par to, ka ceļš būs ļoti viegls, jo mašīna ir izturējusi jau 300 km, un tad mēs iebraucam servisā. Nejūtamies uztraukušies. Taškent Rīga rallijs ir atklāts 2018. Urā! Es skatās, ka Jānis grib iebraukt viņam pieši aizmīt. Drusciņ! Pat nejūt vispār, vispār nereikti. Draudziņ, čeki! Žihcīts atraugājās nedaudz eļiņu un brauks viņu sečupināt. Kaut kas viņam nepatīk. Ralfi? Bardaks. Vienkārši bardaks. Mums ir risinājums, un risinājums ir atrodams aiz šī žoga iegadījumā. Kas? Mašīna, kur taisa cietumā, tas ir tāds nezināmais, vai ne? Jā. Nezinu jau, no kā viņu taisa. Sanlik. Barsotte bradame? Barsotte tādā maštara samme? Es, kad mazā mana mīļā kapēcina nav izturējis, tā kā es ļoti tehnisks cilvēks, es sapratu to, ka viņi sāk nedaudz raudāt, jo es braucu laikam pa lēnu, un tad asariņas līst ārā, kuras sauc pa eļļu. Tas nozīmē to, ka jāņem nost ir kardāns un kārba. Sajūgs fantastiski. Izticējusi no motora gandrīz visa eļļa. Un paldies sakritībai un Allāham un Dievam un visiem, ka te pat, tieši Baku benzīntankam atrodas servis. Sacinājums ļoti vienkārši, ka Austrumi gudrie mūsdienās satiekās šeit, garažā. Garaža ir tā viņa īstā sveicīca. Alvim Hermanim režisoram šeit rastos ļoti skaista etīde. Ar daudziņu abiem. Jā, daudziņu. Traukšīgi! Bunu zāriņu arī. Oj, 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 oj,
kā jūs te neiešķi jautas. Un kāds forši etīdīti priekš teātra izrādes, jo tas ir tiešām tik aizraujoši un interesanti. Un, sajūta ir tā kā tāda maza betlēmība, kad tūlīt maza dzīvība radīsies, kaut kāda pasaules notikuma. Mazā mīļā ātrumkārmiņa saplīsus, viņu vajadzētu atzīt.